Esiet sveicināti, dārgie ūdensdzēļu skatītāji. Šodien kārtējā ūdensdzēļu epizode, tūļi sāksies NBA finālā. Esam ierastajā četrniekā Gunters Jonāns, Edgars Buļs, Arturs Šenkops un es, Rudolfs Kugrens. Diemžēl nepārāk priecīga diena Latvijas sportā, jo tādā ļoti muļķīgā nelaimes gadījumā dzīvību zaudēs Latvijas izlases un Columbus Blue Jackets hokeja vārtsargs Matijs Kilnieks, tāpēc varbūt tās ieturēsim tādu nelielu 10 sekundžu klusuma pauzīti. Paldies! Izteiksim tiešām līdzjūtību visai viņa ģimenei un visai hokeja saimei. Bet jāturpina ar raidījumu. Un šodien sāksim ar BCF spēli, jo atkal BCF spēlē ir zaudētājs. Un atkal zaudētājs ir neviens cits kā Arturs Šenkops. Pasaulē ir pāris lietas, kas neizbēgās. Nāve, nodokļi un Arturs Šenkops zaudē BCF spēlē. Jā. Nu jā, BCF spēlē zaudē Arturs, un tāpēc konkursā šodien sadarbībā ar Pro Basketbalu jautājums. Kā sodīt Arturu par kārtējo zaudējumu BCF spēlē? Jūnija mēnesis ir zaudēts, tā kā sūtat savus variants un izvēlēsimies vienu, kas Arturam tad... Arturs varbūt kaut virzienu var iezīmēt. Nu, ko tu vēlētos arī? Es domāju, ka tu tā ēšana tev patika, man liekas. Sports, ēšana, dziedāšana. Pārsteidzot man. Pārsteidzot Artur. Cik grūti. Viņi jau šobrīd ir grūti pārsteigt. Sastajā mēnesī grūti pārsteigt. Bet tagad turpināsim ar jastrihām ziņām, kas laikam nav baigi garās, jo notikumi aizvien mazāk un mazāk. Gu! Notikumi arvien mazāk un mazāk, bet viņi arvien tādi nozīmīgāk un nozīmīgāk paliek. Tā kā, jā, NBA fināls, kā jau Rudolfs teica, ir klāt, kā pirmie vietu finālā nodrošināja Phoenix Suns, kas trešo reizi klubu pastāvēšanas vēsturē spēlēs lielajā finālā. Pēdējo reizi viņi spēlēja 93. Gadā ar tobrīd līgas MVP Charles Barkley. Ierindā, nu, sešas spēles bija nepieciešamas Phoenix Suns, lai pārspētu Los Angeles Clippers komandu. Pēdējā spēlē sestajā visai pārliecinoši ar 130-103. Phoenixa izdevās izbraukumā uzvarēt Chris Pauls, aizdī izcilu spēli, gūt 41 punktu. 31 no tiem spēles otrajā puslaikā, kas viņa rezultatīvākais puslaiks viņa 16 gadu garajā karjerā. Un kļuva principā par šobrīd vecāko spēlētāju līgas vēsturē, kam ir izdevies gūt 40 vai vairāk punktus sērijas noslēdzošajā spēlē. Pirms tam 35 gadu vecumā bija 40 punktus gūs Michaels Jordans. Un Krisam Polam šobrīd ir 36 gadi vairāk, tā kā ierakstīs savu vārdu trakniem burtiem līgas vēsturē. Un pirmo reizi kad bija Suns pirmo reizi kaut kādā tajā 73. Gadā, kur bija trīs pagarinājumu spēle pret Knicks, atcerieties finālā sērijā? Tur bija trīs pagarinājumu finālā, man liekas, ka Knicks toreiz vinnēja. Suns man pirmos divus fināls zaudēja. Un tā kā jā, un pirmo reizi līgas vēsturē klubs, kurš 10 sezonas pēc kārtas nebija ticis izslēgšanas spēlēs, pēkšņi pēc 10, kā saka, sausajām sezonām uzreiz aizspēlējās līdz lielajam finālam. Tā kā jāapsveic, protams, ir visu... Tā nebija Chris Paul rezultīvākā spēle karjerā. Karjerā nē, bet tas viņa rezultīvākais otrais puslaiks tajā, nu... 61 punktu viemets vidusskolas spēlē. Viņam vectēvs nomira 61 gadu vecumā, un viņš pēc pāris dienām veltīja 61 punktu precīzi, spēlējot vidusskolā savam vectēvam. Tas gan viss pirms gadiem. NBA rekords šis viņam ir, jā? Nē, šis viņam ir play-offu rezultīvākais, tas otrais. Un, pirmkārt jāsaka jau tā, ka Montijs Viljams tiešām pagriez to komandu ir pārvērts tā līdz nepazīšanai. Redzējām jau pagājušās tas burbulis, jā, izcili iesāk. Vismā, kad tas burbulis bija? Burbulis bija augustā pagājušā, jā? Tad nav pagājis nepilns gars, un principā tas tāds turpinājums, continuation tam visam. Ko mēs varam vēl teikt, ja būtu Kavaji, tad iespējams nebūtu Krisam Polam pirmais fināls. Jā, bet zini, kā tur grūti ļoti pateikt tā kā būtu, jo līdzīga situācija, kā būtu vai nebūtu otrā pusē. Austrum konferences finālā, kur Milwaukee Bucks sešās spēlēs beigās pārspēja Atlants Hawks, piektajā spēlē 123-112, nespēlēja abu komandu līderi, Jānis Antetokounmpo, nespēlēja arī Trejs Jungs, rezultatīvākie bija Lopes ar 33 punktiem, Middletonam 26 holdiem, 25 sportisam 22. Pirmo reizi Milwaukee klubam kopš 1988. Gada, kad četri spēlētāji vienā spēlē gūs 20 vai vairāk punkts, izdevās izcīnīt uzvaru. Sērijas sestajā spēlē jau atgriezās Trejs Jungs, bet Milwaukee spēlē vēl ar vienu bez
Antetokounmpo, atkal Middletons bija rezultīvākais, 32 punkti Holidayam, turpat triple-double, 27+9, 9. Nu, Jangs savā atgriešanās spēlē aizmet garām visus 6 tametienus no spēles trāpīja tikai 4 no 17 metieniem. Nu, vizuāli varēja redzēt, ka īsti nav viņam tā kā vēl pa 100% gatava, un Milwaukee spēlēs finālā. Pirmo reizi kopš 73. Kad vēl Džabars un Robertsons vēl spēlē. Luis Alcindors jā. Spēlēja tās. Luis Alcindors. Man jau patīk, ka šajās spēlēs Bruks Lopes atcerējās, ka viņš ir gara auguma un var spēlēt zem grozi. Stāvšķis laikam metīni viņš atcerēja. Komandās nebija līderi, bet, piemēram, Atlanta to ceturto spēli nospēlēja labāk bez savu līderi. Bumu kustējās ļoti labi un arī Milwaukee izrādās. Nu, likās, ka Janis tur ir neaizvietams, viņš tur dara visu. Bet... Nezinu, Portis tajā. Portis spēles divatā tur diskutējām par to, ka... Holidays arī beidzot parādīja sev. Bet viņiem izpliešās laukums ar Portis, jo Portis bija... Pirmajā pieciniekā viņš bija 3 metienu procentā šajā sezonā. Ja Antetokounmpo savukārt spēlētājs, no kur var bišķiņi šmaukties, atkāpties, ja viņš nav bīstams no distances. Jā, nu Lopes var pietuvoties dabiskajai vidē, tuvāk groza apakšai paiet cauri. Viņš Portis ir izvēlēt laukumu. Mums ar Gunter bija teorija, kad Milvokiem pareizā taktika būtu tā. Jānis ātrā spēlē un ātrās uzbrumos un bumu darbojās un iet un dankoja var. Kad jāspēlē 5-5, viņš pārvērās pat DeAndre Jordan. Blociņš ieskarinās danks. Es jau kā visu laiku teicu, ka viņam pa centru jāspēlē izcili. Un Holidays darbojās. Holidays. Bet interesanta situācija. Tagad spēlēs finālā Phoenixa Milwaukee Bucks un Tonijs Kreigs. Būs. Viņš būs. Tas principā, ir ļoti labs. Īstumā pirmo reizi līgas vēsturē tā, kad finālā spēlē un nevienā komandā nav čempiona, kas pirms tam bijis kādreiz izcīnījis čempiona. Viens spēlētājs tikai fināla pieredze, tas ir Crowders, kas pagājušajā gadā spēlē Miami Heat. Tā kā, nu, viens spēlētājs 100% zikam, kas dabūs grādā. Šis jau ir otrā sezona pēc kārtas, ka tā ir, jo pagājušajā gadā Veiters, Dijons Veiters bija arī pa sezonu paspējis būt abās komandās. Un... Grādzens garantēts, kurā gadā. Jā, Grādzens garantēts. Bet vēl pabeidzot par šo finālu sēriju, es domāju, ka līgai tas ir labi. Beidzot, finālā ir divi, nu, es nerunu tik small markets, nu Milwaukee ir varbūt tāds mazāks, Phoenix ir vidēji izmēra pilsēta, bet parādās to, ka var, ok, ir savainojumi, ir visādas cits līkstas, bet tomēr NBA finālā var tik komandas, kas nav no Los Angeles, nav no San Francisco, nav no New York vai New Jersey's, tad lielie tirgi, tas ir, es domāju, labs signāls. New York nebija izcilākais piemērs. Nu, Brooklyn pieņemsim, ko visi domāja, ka būs finālā. Tad tas ir labs signāls līgai spēlētājiem, ka jūs varat spēlēt arī netajos lielākajos tirgos un nonākt pašā epicentrā finālā. Es domāju, ka super nauda nav vairs, tas, ka pirms sezonas mēs runājām agrāk, tur bija Warriors Cleveland, tagad bija kaut kā 10 varianti. No neprognozējumākiem play-offiem pēdējos gados. Nu. Ok, savainojumi, protams, ir liela ietekme tam visam, bet tāpat tas ir, es domāju, labi līgai. Nu, iesim tālāk. Latvijā ir sācies, un nu, jau divas dienas ir rita U19 pasaules kausa basketbolā Daugavpilī un Rīgā. Latvijas jauniešu, nu, jāsaka, jauno vīriešu izlases spēlē savu spēles Daugavpilī. Divas mačas aizdīja pirmajā dienā 3. jūlijā piekāpās ar 75-79 Puerto Rico komandai. Principā lielāko spēles daļu atrodoties vadībā, bet tā kā iesprūsto 4. ceturdaļā. Ričards Vanaks bija rezultīvākais ar 7 punktiem, Mačoham 13.8 izcīnītas bumbas, 17 punkti. Un otrajā spēlē pārspēta Irāna ar 58-48, tur Feierbergs guva 17 punktus, 8 bumbas izcīnīja, un atkal Vanaks guva 10 punktus, tā kā Alfreds Krauk, un vērbās pols kvos pauzēks, mūsējais iedziņu, vai ne? Yes, guva, yes! Un tā kā rītā apakšgrupas trešā spēle pret Serbiju, Serbija vinēja abas pirmās spēles, un visai pārliecinoši 84-64 pārspēja Puerto Rico, un arī Irāna pārspēja 21 punkta. Artur stābos līdz trešāji ceturdaļai bija neišķis. Artur, tu noteikti bija Daugavpilī, noteikti baudīja kanģu vietējo stāsti. Šmakovku stāsti. Es biju Daugavpilī, kanģu nenobaudīju. Šmakovku vēl nobaudīju bez basketbola. Speedwayā bija, baigi labais, loko period. Toļiks runāja tur mikrofonā. Anatolijs Kreipāns uzreiz, protams, viņa jaukais balsts. Nu stāsti, ko tu redzēji laukumā, kas ir tās lietas, kas traucē mums uzvarēt Puerto Rico? Kas traucēja, nevarējām zonu apspēlēt. Ja, kā jūs redzējāt spēli, 3 ceturdaļas kontrolēja spēli pilnībā, un no plus 14 pēc 3. ceturdaļas tie paņēma zonu un vienkārši nevarēja iemest grozā neko. Izskatījās tādu apjukuši. Nu, tas komandas vājais punkts, jo tas, kas bija, nav noslēpums, jau bija pirms turnīra, tas ir tādi
kreatīvi radītāji aizsargu pozīcijā. Izkrits ir Freds Bagātskis arī. Freds Bagātskis ir izkrits ārā, bet nu, es domāju, no lielā basketbola viedokļa nu, ļoti perspektīvi izlasa. Un tur daudziem spēlētājiem, vairākiem spēlētājiem ir milzīgs potenciāls, kas varētu spēlēt pēc tam ļoti augstā līmenī. Kā viņiem to izdosies atvērt šajā čempionātā, nu, es nezinu, to mēs redzēsim, bet nu, teiksim, no tāda nākotnes izlases perspektīvas, nu, tur ļoti daudz patīkams lietas, uz ko skatīties. Šajā nedēļas nogalē neteikšu, kur satiku Ainaru Bagātski un kā prasīju Bagijam, kā iet un kas, un viņš teica, viss kārtībā, Edgar, paldies. Puika žēl, ļoti žēl, sūt puikas teica, nu, ko? Freds Bagātskis reāli varbūt labāks par Ainaru Bagātskis, viņš teica bez jautājumiem. Saku, arī metiens varbūt labāks, Bagijs teica, arī metiens var būt labāks šeit tiešām. Mums vēl viens zelta rokauga Latvijas basketbolā. Freds Bagātskis, es domāju, kad NBA draftā mēs pēc pāris gadiem viņu redzēsim. 2-0-3, 2-0-4, ja? Ar metienu, ar rociņu radīt. Atšķirībā no Ainara aizsardzībā spēlē. Ne tikai skrien, bet arī lec. Aizsardzībā spēlē. Ainars skrēja ātri, bet lec nepārāk augstu, pārāk neizrāvās. Viņš un aizsardzībā ar spēlē, Freds? Ja viņš klausās, viņš noteikti oponētu, viņš dankoja visiem pāri, bet tā nebija Ainara. Tu... Jā, tā kā rītā nu, svarīga spēle, protams, un jāatzīmē, ka visas četras iziet iet tālāk, bet, protams, svarīga ir Fīnijas, kāda vieta, jo pretī nāk Serbija, un pēc tam nāk Kanāda, Lietuvieši, Kanāda, Lietuva, Japāņa vai Senegāla, un atkarībā no vietas būs arī kāds no šiem četriem pretī. Nevajadzētu Lietuviešu došanai, jā. Kanāda ir viss talentīgākā tajā grupā. Kanāda uzvarēja lietuviešus ļoti, tad viņi izstāsta tāds gan Lietuva, gan Kanāda, salīdzinot ar Latviju izstāsta tāds fiziskāks, tāds komandas, tāds fiziski spēcīgāks un kā Helmans juniors? Nu, viņš spēlēja vispār lielu jautājumu zīmē varēja spēlēt. Ļoti gribēja Džeks kapāt, spēlēja bez nevienas pārbaudes spēles un divas nedēļas izlaidus arī iepriekš mazliet mazāk. Nu, teiksim, tas arī tas uzbrukuma radīšanas talants un potenciāls milzīgs, un vienkārši pagaidām nevar iemest. Kā saka, nav kājas vēl, un tas jā, mazliet limitēts. Tas veicams jauniešu basketbolam raksturīgs tās spēles. Tā, ka nav formā. Kājas, viss metien pa īsti. Tas ir viens metiens, teiksim, tā pirmā spēle 3/4 kontrolē, spēles gaida 4. Zaudē un vakardiem ir tieši otrā. 3/4 visu laiku biedzinājos un 4. Minūtes noskrien, es vairs nevaru paskrēt. Nu, man vajag laikmaz, nu, grūti baigi šobrīd. Nav formas. Nu, lielais basketbols, lielās izlases šajā nedēļas nogalē. Magic Luka. Pagājušajā nedēļā spēlē olimpiskos kvalifikācijas turnīrs. Viņi notika Kanādā. Lietuvā, Serbijā un Horvātijā, un tur šajos četros turnīros starp 24 komandām tika izcīnīts četras ceļzīmes uz olimpiskām spēlēm, un tās izcīnīja Slovēniju, Vāciju, Itāliju un Čehiju. Slovēnija Kauņā pārspēja Lietuvu, turpat pārpildīts Kauņas arēnā labi nokomplektēto Lietuvas izlases ar Valančūnu un Sabonu, Dončam, triple-double, turpat 30 punkti, 11 izcīnījis bumbas, 13 rezultatīvas piespēles, tā kā ceļš uz olimpiādi. Itālija, kas spēlē bez vairākiem saviem līderiem, Gallinari, Bellinelli, Datomes, Haketa, pārspēja labi nokomplektēto Serbiju. Arī gūtu turpat 100 punkts. Es neesmu Itālijiem, piemēram, uz olimpiādu uzreiz čaļi būs klāt vai turpinās tādā pats sastāvā? Grūti pateikt. Tur starp citu Itālijas basketbola federācijas, tur tas vadītājs bija pateicis, ka treners noteikti būs tas, kas tagad būs. Galinārī var gribot, bet tā būs treneris, tas būs treneris. Tas, kas tagad, tas nedēļas, tur cits būs. Tam vienkārši tāda tur tā ziņa bija. Vācieši uzvarēja Brazīliju. Vāciešiem ar labs sastāvs. Vāgners 28 punkts pret Brazīliju guva. Un pārsteigums ir Čehi, kas knapi izgāja no grupas, viņi zaudēja turkiem, pa vienu punktu uzvarēja Āfrikas izlases, tagad nepateikšu, un pēc tam pārspēja grieķus un kanādiešus. Un kanādieši palika ārā ar saviem 8 NBA spēlētājiem, ar Vigīns, Baretu un grieķers pa nuli, un Slukas arī nevarēja. Principā Čehijam sastāvs Satoransks, Veselīs, Auda bija 20 punktus guvuši šajā pēdējā spēlē, bija rezultīvākais. Nu, un principā, kapi. Un tie spēlētāji, principā, ko mēs jau redzējām, 15. Gadā Latvijā, pēc tam 17. Gadā, ja tur Eiropas čempionātā. Deviņi kentauri. Viegls atdalīt lomas, problēma nav maldi. Es intereses pēc vakarā speciāli paskatījos ierakstā Lietuvas-Slovenijas maču, gribēju redzēt, ko tas Luka tur laukumā darīja. Nu, visi cieņi. Nu, ja izlašu maču, manā skatījumā parāda vispār, kam ir olas un kam nav olas. Nu, tas, ko Luka vakar. Ja runā, Dallas mēs skatījāmies, dažkārt viņš nevienmēr padara savus komandas biedrus labākus, kaut kāds ego tur ieslēdzās, nu tad Slovenijas izlases visu čančari,
tur tas amerikāņu centri visādi brīnumi. Tobijs spēlē trīsreiz labāk ar viņu, viņš kaut kāds piespēlstot, viņš to komandu pacēla vienu personu. Mēs NBA kontekstā jau pirms 4 gadiem triple-double vidē spēlē baigais brīnums, tagad jau tie triple-double jau liekas, jā. Nu tā, bet nu Eiropas basketbolā triple-double tomēr izlašu mačos ir un nevis pret Filipīnu izlasi, bet pret Lietuvas izlasi. Lietuvā pret Lietuvas izlasi, tas ir kaut kas nereāls. Visu cieņu viņš tikko nospēlēja tur vidē 40, cik tur minūtes NBA playoffs. Meta tur 40 punktus, pa taisno uzreiz paziņo, pārbaudz Lietuvas kauņu, spēlē nacionālajā izlasē, palīdz tikt Sloveniju pirmoreiz olimpiādu. Pēc skatu viņš izskatās tā, kā mēs labāk izskatāmies līgo trešajā dienā, es nezinu, kas viņam vajagi tur dubuldzots, bet tas viņam netraucē, viņš spēlē fantastiski, es tikai vienu iedomāties, kā viņš spēlē, ja viņam nebūtu, es nezinu, vai viņam varbūt to vajag, varbūt viņam vajag tās nedaudz ekstra tos kilogramus. Tā spēle skatījos, man arī NBA tas nenormāli kaut kā šokēja, es nesaprotu, cik viņš spēcīgs ir fiziski. Viņš vienkārši cauri iet vienkārši pa taisno, paceļ bumbu augšā tā, lai nevar būt piezīme uzbrukuma, vienkārši tie cilvēki lec no viņu atlido, tā kā es nezinu, kas... Nu, cik viņš reizes sodu vakar iemet? 4-5 reizes tālāk. Bet interesanti būtu zināt, viņš ir svarzālē arī monsters vai tas ir kaut kāds dabiskais lāks spēks? Viņam ir, un man liekas, ka skaidrs, ka viņš nevar būt tas super kaut kāds diētiskais žeks, kas tagad sēdēs uz diētām un koncentrēsies, jo viņam vajag būt tam fly džekam, nu kas ir atbrīvots, kuram viss ir pie kājas. Un tas veids, kā viņam, teiksim, 12 tūkstoši lietuviešu tur brēc, un viņš viņiem pēc katra 2+1 visiem sejā brēc pretī un mierīgi ieliek. Un, nu, fantastika! Visu cieņu Lukam! Tikai es gribētu, lai kur Latvijas izlases kāds basketbols sargribēja, lai pēc sezonas beigām uzreiz paziņo, ka es spēlēšu lielajā izlasē, nezinu, kvalifikācija. Viņš atpūtās jaunatnes vecumā, uz 16, 18, 20, tad uz pieaugušajiem tikai pieslēdzās. Un pareizi, nav ko tur čakarēties. Tiešām. Tāds, tas jastrās ziņas. Labas ziņas, apsveicam visus šos te gan NBA finālistus, gan tās komandas, kas ir davuši biļeti uz Tokiju. Bet tagad skatīsimies, kāda... Pagā, kāpēc ziņās nebija, kas karogu nesīs olimpiādē? Jā, starp citu, latviešiem ar labi ziņas Latvijas basketbolam. Čavars! Agnis Čavars karogu nesējis Latvijas olimpiskajā sastāvā un atklāšanā. Nu, kas var vēl krutāks būt? Visu cieņu Agnim tādā ziņā. Tā darba ētiņa, šešām darba roģis, suprīgākais Džeks, komandas kapteinis. Viņš tur ir sirds un dvēseli. To ar viņu kopā esi spēlējis, es pret viņu esi spēlējis. Agnīts, suprīgais Džeks, apsveicam, man tiešām no visas sirds. Man patīk, ka Latvijas olimpiskā komiteja novērtē, nevis, teiksim, mums tur kaut kāds pieckārtais olimpietis, kurām tur vietām brauc. Man vienās tāda ziņa, ka komandas līderis Naurs Miezis, esot nu, kaut kādas dienu vai divas tādā, nu, patiesā tādā sajūsmā, ka viņam rokas pat mazliet tricot par to, ka viņa komandas biedram ir iedots šis gods nest karogu, kas ir vispār. Bet iedomājies, fantastiski. Džeks, Agnis Čavars vēl nesen strādāja, tad būs darbu. Viņš strādā vēl projām, nu, uzspēlē 3-3, un tagad viņš nesīs karogu. Nu, ja kāds to ir pelnījis, tad tas ir Agnis. Starp citu ziņot, Agņa piegājienu tādiem humoram, tur es nebrīnītos, ka tajā brīdī sekundē, ka mēs parādīsimies kamerā, ka kaut kāds tur kaut kas pat parādīs, kaut kas interesants. Galvenais, lai nepakūt. Nu, gan jau, ka nebūs. Bet... Nē, ar karogu rokās viņš tā nedarīs. Tā kā, Agnī, super, prieks par tevi, Agnī, un prieks par 3-3 basī. Nebūs viņa noslēgšanas ceremonijā, tur šogad ir strikt. Brauc viss, kā nospēlē, brauc mājās. Kā beidzās tavs turnīrs, jābrauc projām. Brauc nākamajā, jā. Twitter apskats, kāda ir Artur Šenhof nākotnā. Čavars nesīs karogu, ko darīs Šenhof? Lai Šeins vienu šis būtu labs, jo Ziem. Mēs jau krekliņos slapi esam. Kristijan, tu manā melnajā sarakstā iekļūtu. No, šis būtu ļoti labs. Nu, cepurēt cimdo šālē. Sameklēt 5 NBA spēlētāji citāds un nulis to turot. Nē, pārāk sarežģīt. Nē, iepriekšējais labāks. Kas ir krēsliņā pie šeit? Uztaisīt apskatu par lielākiem neveiksniekiem NBA. Nav tik instant. Tas ir kūgra ārdās repertuārs. Pagājā vairāk nav. Turdet sūdīt savas atbildes Twitterī. Kāds sots Arturam Šenhofam, jo viņš atkal zaudēja speciālistu. Pīžikā, tev pīžikā. Klausieties. Kliperiem arī bija labi brīži šajā playoffos. Stīvs Balmers vienā brīdī nu pārāk sapriecājās un nezinu, ko viņš tur darīja. Kas tev vispār notiek? Kāds var paskaidrot? Kas tie par džekiem lācīja? Ko viņš tur izpildīja? Bundziņas uzspēlē. Vidā Šeins arī klubā savu līdzē. Ko viņš dara? Viņš priecājās. Viņš mēģina pieturēties. Vēlreiz! Tur kaut kāds tiesas process nebūs. Viņš priecājās tajā brīdī, ka Beverlīs pagrūda polu. Vismalā, jā.
Izcili, izcili. Šis man ļoti patika. Bet jā, pastīsimies tieši tad, kā Artūrs zaudēja vecēm spēli. Jā, tieši zin, tā, kā? Apskatamies. Es tev pastāstīšu. No? Trejs Jānis izkrīt, un viņi ar Jāni nevar vinēt Atlantas Hawks. Jānis notraumējās. Jānis notraumējās nākamajā. Tātad, vecēm spēlīte. Par sodu notraumējās. Vecēm spēlīte jūnī mēnesī. Par to, ka viņš ir banāns. Ko tad izvēlējās Kūgra? Stāsti Kūgra, no kā tev gāja? Es izvēlējos, gan pusi izgāja. Klippers uzvarēs 5. sērijas spēli, Bucks uzvarēs 4. spēli. Man liekas, Klippers uzvarēja 5. Bucks. Nē, nē, Klippers arī neuzvarēja 5. Nē, man bija, tur uzvarēja. Nē. Jā, uzvarēja, pareizi, 3-2 panāca. Man pusīt izgāja, nu nedabūt. Jebkurā gadījumā tev diezgan droši bija situācija. Kā tev gāja Gunter? Nu, man es prognozēju, ka Atlanta uzvarēs 4. spēli, un tā arī notika. Tā kā man uzreiz jau nākošā dienā pēc mums tā rēģina jau bija jau izkārtība. Artūriņi, kā tev gāja? Kas tur notika? Man jau nav tajā pašā dienā, kad Gunteram viss labi gāja, jau es jau sapratu, ka tev viss nelabīja. Un viss atkarīgs, kā tad Bulītim veiksies 5. spēlē, jo Hawks uzvar 4. panāk 2-2. Tātad kā 5. un 6. beigsies Bucks? Un skatāmies, Bucks uzvar 5. un 6. un Bulītis skaisti izceļ 5 vienības. Skatāmies, ko vērtējam Jurij Mensi? Un Bulītis izraujās otrajā vietā, un šeit atkal skoveklis. 5. vai 6. mēnesi pēc kārtas? Nu, nav vienas izlaidu, ne? Nu, nē, tu esi ēdis, dejojis, dziedājis, aizsardzību rādījis. Ko tu tur neesi darījis? Bet nu, tas ļoti labi. Es varu plašāk attīstīt savus talantus. Jūs tik te sēžat un neko nevienu. Bet sācies ir jūlija mēnesis, tā kā tev vēl būs šoviņš. Tātad, ko mēs izvēlamies jūlijā? Latvijas U19 izlase vai iekļūst atvēl finālā? Man kaut kā nepārliecina pagaidām, kā tie puiši spēlē. Skaidrs, ka Šeinim jātic saviem audzēkņiem un Gunters arī tic. Man arī jātic jaunatnes basketbolam. Jā, Latvijas jaunatnes basketbolam. Kāpēc Kuguru tu netici? Nu, tāpēc es pastījos vakaro spēli pret Irānu. Tagad būs Serbija. Ja zaudēju Serbijā, kā jūs paši teicāt, ir liela iespēja, ka Kanāda vai Lietuva ir pretī. Nu. Man tieši tāpēc arī tā Senegal likās. Senegal ar Kanādu spēlēs, bet visticamāk Lietuva. Skoeklis briesa. Phoenix Suns uzvarēs pirmās divas fināls arīs spēles, un es teicu ne, jo pirmkārt, arī bez Jaņa, kad Jānis atgriezīsies, ir kaut kādi jau? Nav vēl ziņas, viņš jau varbūt atgriezties. Nav viņš var atgriezties un atgriezties, bet arī bez Jaņa būs grūti uzvarēt pēc Antetokounmpo. Viņš arī pirmajā spēlē būtu atpakaļ, jā? Varbūt un var nebūt, bet tāpatās pasamies, kā Milwaukee spēlē. Jā, izrādās viņam Brooks Lopez centrs ir un Bobby Portis. Phoenixa savā laukumā paņems. Nu, ne abas. Ā, tu vienīgais teici jā, es jā? Es esmu yes man šajā nedēļā. Es esmu sakal no man. Devins Bukers iegūs virs 100 vienībām, un tur gan mēs pirmajās trijās spēlēs, tātad punktu rebounda. Asist, tur mēs gan visi sakam jā, jo viņam vidēja rādītāji, man liekas, tur ir virs, viņš var iemest vienā spēlē arī 40 punktus, un tur jābūt. Es pieteikšu jau nākamā. Viņš 20 plus 5. 4. likuma piesaka Kūgra. It's coming home! 4. likuma Jāngli izcīnīs Eiropas čempionu titulu futbolā, un vienīgais tam netic ir Artur Šeit. England till I die, England till I die, I'm England till I die. Kurš vienīgais saka nē? Anglija un Clippers var sēdēt ap divu mājās un taisīt šitās kājiņš. Tur, kur vācieši. Tātad, kurš taisa? Tu saki nē? Protams, ka nevinies. Kas vinies? Tikai ne Anglija. Es saku tā, ka Anglija... Kā var vinēt Anglija? Es saku, ka viņi Dānija vinēs, un tu finālā jau paveiksies viens spēlē. Bet Dānija, tu no Dānijas baidies. Es ļoti baidās no Dānijas. Es domāju, jau no Dānijas būs iekšā, tur visi beidzies. Var gadīties, jā. Te viss ir beidzies. Katrā ziņā es atbalstu draugu Kūgru. Un skatīsimies, kā tad mums sācies būs jūlija mēnesis, ar kā tas beigsies, tas ir skaidrs, jo Šeins atkal iesūks. Bet, lai paskatītos, kā iet Šeinim pāriem, dodies BCFLV un meklē īpašās ūdenzīļa līkumus. Kā mēs dodamies reklāmas pauzē, pēc reklāmas pauzes, reklāmāmies jums tur Facebookā parunājamies, pēc reklāmas runāsim par NBA fināliem, pateiksim tur savus prognozītes, kas, kā, kāpēc, pēc mūsu domām. Tiekamies. Tā. Gunga ļoti līdzīgs Šveices izlases vārtsargam. Vispār ir bišķi savu. Kurš to rakstu? Man starp citu, tavs tēvs, Gunts, viņš gājas Daugavas sportnumu, bija jākārtokot papīru, Gunts no kārā. Viņš saka, es tev vakar televizoru redzēju, saka, ūdenzēs skatījies, viņš saka, nē, Šveices futbola spēle. Viņš saka, tu tur izvilki pendeli. Es saka, nezinu, būs jāapskatās, kas tas tā vārtas. Es redzēju to spēli, bet es kaut kā neiedomājos par tevi. Bet jā, viņš ir atvinājumā, jo viņi zaudēja Spāņiem. Nu, Gunga var atpūsties. Tagad, nē, bet vadīt ūdenzējus, precīzāk sakot, atgriezties savā pamatdarbā. Brīvajā laikā tev atļauj čempiju uzlaist. Tā,
Kas vēl mums te ir? Galo būšot uz olimpiādu, Belnelinda Tome nebūs arī olimpiādā. Nu, es teikšu tā, galvenā arī ir attaisnojums, kāpēc viņš nebija izlasē. Viņš spēlē NBA, tūlīt spēlē, nu, vai spēlē tikko pusfinālā, ko dar Belinelli un Datome nav skaidrs, kur viņi ir un kur viņi atrodas. Kāpēc viņš vajag? Haketu nezinu. Bet īstenībā itāļiem tiešām tāds, nu, viņiem tas 19-gadīgais Manioni no Golden States, ja, kurš ir amerikāns, bet ir itāļu izcels. Niko Manions, jā, nu, viņš ļoti labi nospēlē, nenormāli ātrs un pārliecinoši. Ahilu Polonāru spēlē tā kā būtu labākais spēku uzbrucējs vispār visā Eiropā. Nu, tāds, tā kā, un tie pārie tādi spēlē, tad es tādu sandīju. Itālija vēsturis, tā kā šī zvaigznes sabrauca, tīpaši tur Belinelli, kurš no bumbas nešķirās un metru trīnīšu no Galinārī, tad tur sūdi viņiem ir vienmēr bijuši. Nekas labs tur nav bijis. Itālija nebija olimpiādā bijusi 18 gadus. Fināls 4. Gada Atēnās. Pēdējo reizi, tad, kad viņi pārsteidz, kad Lietuva, kā tur bija, Lietuva spēlē pret Itāliju, toreiz pusfinālā Argentīna vinējusi Ameriku. Leišiem atliek tikai vinēt Itāļus, finālā nav amerikāņi, olimpiskie čempioni, un beigās... Jā, Leiši savukārt pirmo beigās pa bronzu. Jā, septiņas olimpiādas pēc kārtas bija bijuši. Un jāpastās, man liekas, Sērbi arī nav bijuši, es domāju, ka bez olimpiādas nav bijuši. Nu, viņi ir ikā brīdī. Nu, pēdējos. Katrā ziņā Luka noskūva visu žirga galvas, pilnīgi plikus. Jā. Tā, Kaspars Kvierkšanas kaut ko. Es gan daudz spēlētāju nebrauc uz to olimpiādu. Es sen nebija redzējis tik iespaidīgu sniegumu izlasē vienam džekam. Ben Simons, tas man mazliet mūs. Kaut kādā fīpa. Es zikā, es domāju, ka nu, viņiem tomēr, es domāju, viņi, tie NBA spēlētāji sevišķi, nu viņi tomēr skatās sezonu, principā divas sezonas vienā nospēlē. Tagad uzreiz jābrauc olimpiādu. Nezinu īsti, kad sāksies nākamā sezona. Bet Durants būs, Pols būs. Durants, Lillards, Bills, visi no finālistiem. Oh, vai, Bukers ir pateicis. Tomēr nebūs Pols. Bukers un Middletons arī ir iekšā. Lillards ir, nu labs. Kevins Lowe būs, to visi iestādīs. Šitais Detroits Pistons, Charles Grants. Grants Hills. Arī viņš būs, jā. Ar Sprite rokās. Leksa galvas tīpā. Tā. Ko mums te kaut ko esi to nesaprotu? Kaspars Kvierkšanas? Kamēr skatāt, es pa Luku vēl runājam par Olu. Jo tas, kā es nebiju sen redzējis tik iedvesmojošu spēli, īstu spēli no viena spēlētāja, kopš kaut kad Dirka, tā kā mēs bijām 11. Gadā čempi, kā viens cilvēks visu Vācijas izlases vilku atceries, met punkts, vāc rebounds, pārējiet un kapā dīpā. Nu, Dirk izlase bija nu pilnīgi bezcerīgi apkārt. Te tomēr labs sastāvs, nu nav nu, tik jā, tā. Jā, ir kaut kāds Prepelič, kaut kā tas garais, starp citu labs ir tas. Tas Truļniks met un dankoja. Valencijā. Un tas Čančers tāds lec no soda tās danks, ko viņš ielika, ja? Ne, viņiem ir tas sastāvs, viņiem vienkārši nav tik skaļi tie vārdi, bet viņi tajā izlasē Dragiču. Es pat gribētu redzēt īstenībā, kad Gorans Dragič uz olimpiādu varbūt tomēr, tad viņš varētu pa īstam atvadīties no izlases, nospēlējot olimpiādu. Pats. Mēs tā ar Luku runājām, klausies, nu, ja Luku var vazāt Kavai un Paul George, nu, kāpēc viņš vienā spēlē nevar viņus kaut kā iznēsāt? Vienā var. Bet tur tā, ka Gorans jau paznīs, jau pat, klausies, mums es varētu zolimpēdēt atbrauk pats, viņu uzreiz automās sasēja, šito priekšā skoču un kaut kur ielicis. Viņš bija, Miami pagrabā. Viņš bija Kauņā. Sēdēt. Nu, jā, nu, spēja, viņš var darbā skatīties. Viņš viņu piesies kaut kur Miami pie Latino Džeka. Tā būtīgi viņi bija pelnījuši. 17. Gada Eiropas čempioni, viņiem jāspēlē olimpiādē. Tā kā viss tā kā jābūt. Esam apakaļ televīzijas skatītāji pie jums un nedēļas tēmā, nu nekas cits neatliek, neko it īpaši nevaram domāt, ir klāt NBA sezonas kulminācija, NBA fināli. Kā jau teicām, neviens spēlētājs, kurš ir izcīnījis, neviens nav izcīnījis gradzenu no tiem spēlētājiem, kuri spēlēs izņemot vienam. Kreigam ir garantēts gradzens, jo šozonu paspējas uzspēlēt abās komandās. Neviens čempions nav starp abiem. Neviens čempions nav. Viens finālis Crowders, jā. Crowders pagājušajā gadā, jā. Tā kā tā, nu. Interesanti runāt. Artūr, nē, es nezinu, mēs varam vienkārši sākt ar tām mūsu prognozēm. Sākam ar prognozēm, sākam ar mūsu tad prognozēm. Jau braucam tālāk. Parādam mūsu prognozes. Bum! O, var redzēt, ka divi cilvēki kaut ko saprot un diviem es ir problemāti. Es gribēju sūtīt 4-3 Fīniksa, bet pēdējā brīdī izdomāju, ka par spītām, ka mājas spēle, 7. Spēle varētu būt tur. Jānis, es domāju, atgriezīsies tomēr Milvokiem vairāk pulsu. Beigās es kaut... Zini, kāpēc cels gais gribēju būt? Konsekvences pirms sezonas, visi teica čempions, es pirms sezonas teicu, ka Milvok būtu pelnījuši kļūt par NBA čempioniem. Es domāju, kā iesāk sezonu, tā jāpabeidz. Kurus mēs būtu pelnījuši? Visi te ir pelnījuši. Nu, ar domu, Jānis ir lojāls. Small markets. Patīkam konstruēt komandu. Nav kaut kāda tur All-Star savākšanās. Labi, kaut kāda, nu, Drew Holiday pievienojas. Nu, ir simpātisks models. Bet arī Phoenix, protams. Bet es gribu, nu, ar domu, Phoenix kā... Phoenix nav pelnījusi. Phoenix ir. Bet kā iesāk...
Kā iesāks sezonu, tā pabeigs. Tā kā mums galvas kaut jauns šūtingās. Klausies, vienādi sakot, abas pelnījuši, bet Baks viņa. Es esmu četri, man tā prognoze ir tikai tad, ja Giannis spēlē, nu, vēlākais sākot no otrās spēles. KPV gaidām jaunu biedru. Nu, šī ir prognoze, bet ja viņi nav, tad, nu, tad neskaitās un nu, tad skatāmies. Nē, viņi skaitīsies. Es sāku, nu, tā, es savai prognozei ticēšu līdz galam, tad, ja Greek Freak spēlēs. Šito savu kokines. Jā, Baks vinē. Mēs viņam tev vēlēsim. Mēs tev noskujam, bet tur nav ko skūt. Es nezinu, ko mēs tev varētu izdarīt. A, ko tev darām? Ai, man neko, jo es neesmu. Es neesmu. Tu esi piezemēts. Es piezemēts. Piezemēts ir jauks. Ok. Tad es nezinu, kā tev, un sāksim ar to vispārējo lietu, bet man, es pat, es pie sevi domāju 4-2-4-1. 4-2-4-1, domāju, tā kā Fīniksai. Es atkal, man vairāk tā kā tuvāk Edgaram, tāpēc, ka es arī ilgi domāju, man vispār, vismaz šitajās, šajos plēfos nenormāli nepatīk prognozēt tās sērijas uzvarētājs. Nu, vienkārši tu skaties, nu, jo tev var liekas, nu, te... pēc lielās prognožas spēles rezultātiem, ka jums nesenāk un nepatīk. Jā, jā, bet... Nu, es kaut kā šobrīd gribētu uzticēties Krisam Polam. Es domāju, ka viņš ir, kā saka, iegājis, ja to var teikt, tādā zonā, nu, tādā, kur viņš tiešām jūtās ļoti pārliecinoši. Viņš spēlē praktiski bez kļūdām. Bukers spēlē labā līmenī. Viņi ir kaut kā, tā komanda nav tik dziļa kā Milwaukee. Uz papīra skaidrs, ka Milwaukee ir favorīts. Milwaukee ir baiga aizsardzība, baiga Jackson nospēlēt ar Holiday pret Bukeru. Tas ir tas, kas man biedē. Tāpēc, ka viņiem ir labi, varbūt, match-up Holidays pret Polu var spēlēt. Ja Middletons var spēlēt pret... Bukeru, jā, un viņiem ir tas pats Takers var iet un mēģināt, ja tur kāds liek tārā. Viņiem ir groza apakš ļoti stipra. Jā, jā, jā. Bet, nu, es domāju, ka Phoenix, viņa vairākās serijās ir, tā kā, zinām, mērā, tā kā underdog. Es domāju, arī Clippers serijā pirms serijas viņas nelika kā favorīts, bet viņi atrod to veidu, kā viņas apspēlēt. Bet Kavai, tomēr viņi jau... Un es domāju, ka viņi var mēģināt, varbūt, izmantot kaut kādās pick and roll situācijās, tomēr Milwaukee aizsardzības tādu vājāko vietu vilkt ārā Brook Lopez no soda laukuma. Es tieši uz šī punkta arī gribēju vispār sākt to sērijas. Milwaukee ir viena neatrisināma problēma. Phoenix ir viena no retajām komandām, kuriem divi aizsargi ir vienkārši midrange game labākie spēlētāji līgā. Un Brooks Lopez ir 30 plus minūtes laukumā. Viņš visu laiku atkāpjas un nāk lejā. Un ko tas atver, tas visu laiku atver metienu no 4-5 metriem. Un ja tiem diviem džekiem iet kaut vai viņa līmenī, kaut vai bišķiņ zem viņa līmeņa, tas pustālēs. Viņi vispār nevar viņus nekādīgi apturēt. Tur tā visa izcila aizsardzība ar super džekiem viens pēc viens neko nedod. Es domāju, ka nav jau tik vien, Bads jau var tur kaut ko saprot. Un es nebrīnīšos, ja piepildīsies jūsu prognozu un Phoenix uzvarēs, bet es saku, ka beigās tas key faktors, kas man pārsteidz, ir pat pārliecināja, ja arī nav Janis. Es pat gribu, lai Janis Milwaukee arī var spēlēt labi. Tas, kā jūs teicāt, plašāks laukums. Milwaukee arī līdzīgi plusi, tāpēc, ka Milwaukee atkal ir ļoti liela komanda. Viņi, teiksim, vai viņi varēs apturēt Janiem? Ja Janis atgriezās, kurš būs tas, kurš seks Middleton? Tas arī jautājums. Iedošu vēl vienu lietu, kas paslikt, manuprāt, Milwaukee ir. Arī šajos play-offos mēs jau diezgan daudz redzam to, kad ir šis te daudzās traumas un Džeki atgriežas. Citreiz pātri, citreiz ne. Piemēram, Atlanta, kas noķer labu ritmu, atnāk atpakaļ Trejs Jangs, un viņiem atkal jāpārorientējās, jāspēlē tā kā ar to Treju, atkal tā kā uz, atkal viss sāk raustīties. Un man liekas, ka sliktākais, kas Milwaukee var notikt, ka kaut kur sērijas vidū, piemēram, pie kaut 2-1-1-2, kaut kādu tādu Jānis atnāk apakaļ. Nu, nevis sliktākais. Par ko mēs runājam, ka pagājušās sezonas var notikt? Ne, bet tā īstenībā nusies. Es nepareizi šobrīd, nevis sliktākais, kas var notikt, bet tā var izrādīties problēmu. Negaidīt tādu problēmu, kad viņi atkal raustās un kad Jānis ir spēlē, tad viņiem ir viena recepte, kā... Nu, viņiem ir viens uzreiz skaidrs vājais punkts. Kad viņš nav, tad viņiem atkal ir viņi tā kā Phoenix, jo Phoenixai nav tāda lieta, kur tu zini, labi, šito mēs viņam varam atdot, jo viņi visu var darīt. Bet man tieši tāpēc ir liekas 7 spēles, viss kas var būt un nebrīnīšos arī Phoenix uzvarēs. Un es būšu priecīgs par Phoenix, priecīgs par Paulu, priecīgs par Monty Williams, ja par Booker. Ja viņam ir uzvarēt, Chris Pauls arī sev paceļ. Nu, nu jā, 16. Tur top sezonā. 3 iespējams visu laiku labāk. Top 5, teiksim, poņgārdos. Man ir viens pretējā virzienā jautājums. A kas? Ja iesūts. Nē, kas notiek, ja Milwaukee uzvar un Jānis nav atgriezies atpakaļ? Ko, nu kas mums to tā ir jāsaprot? Ka ir bezjēdzīgi? Jānis Ķīnā. Ķīnā, jā. Kopā ar Beverly. Nē, nu viņi, nē, nu. Shang Dong, Sharks. Nē, nu, viņš joprojām ir, nu, izcils, bet nu ko, visu laiku mēs runājam par to, ka tur zvaigznes izšķir spēles, bet nu tas nav nereāli. Es domāju, ka Milwaukee
var kaut kā savākties un bez Jāņa minēt. Nu, un tas noteikti. Ko analītiķi, kas par mums jārunā? Jā. Ko mēs vispār redzējām? Cerams, ka tā nenotiks, jo tā mēs varam arī ūdens zeļas taisīt ciet un, principā, beigt šo redzījumu bezjēdzīgi. Ne tikai mēs, es domāju, visu pasaules sporta... Čārls Bārklīs parakstījās atlūgumu. Bārklīs ar citu Phoenix ņem, jo viņš no Phoenix spēlēs. Nē, nu, ko viņš citu var ņemt, skaidrs. Bet, Šāks droši vien ņem garos, ne? Bakus, es neesmu redzējis. Nē, bet es domāju, no tāda eiropeiskā basketbola skatpunkta viedokļa ļoti labi. Nu, tas parāda, ka tomēr ir kaut kāda, tur vispār kaut kāda komandas spēle. Un es ceru to, ka Jānis atgriezīsies es un viņam iepšķirtais bats un pārējā ausīs klausies. Jā, nu, nedaudz mazāk to bumu, ej vairāk pa piekto, paliec blociņš, kato, jo tā, ka tu ej uz grozu, tur neviens tev nevar apturēt. Pāris reizes, kā viņš tā darīja, tur bija and one un danki, un vispār labākais tur vispār viņiem tas offensive ratings. Bet viņi šau arī liels ego, un Jānim patīk paņemt to bumbu, viņi patīk tur padriblēties, gribās savu truļiņku uzmest, gribās savu pūstālo. Viens jau tas gribās, nav jau viegli tev visu to, tiksim, tev tas, nu kā saka, tas spēles DNS jau tavējas, tu šitas rokraks tavējas, un tu viņu vienā dienā protams, nu nevar tā vienkārši tagad, tas darīšu kaut ko citu. Jā, jā, jā. Nu, tu, tomēr, kad ir kaut kāds krīze, tu atgriezies pie savām ierastajām jā, tajām lietām, ko tu dari visu laiku. Tā kā viņam būs savu jāpalauž. Kur ir trener, kurš trener, kurā pusē coachingā pārsvars ir? Badam bija daudz kritikas pēdējos gados, ka viņam bija super regulārā sezona un play-offi, bet es uzskatu, protams, viņu par ļoti labu treneru un tagad izstāst kaut kādas mācības tur ņēmušās, bet nu Montijs Viljams iespējams ir top 3 prāts līgā. Es negribētu no vienas sezonas visu laiku. Katru gadu mums jauns top 3 treners. Spolster pagājuši, kad atkal uzlidoja kosmosā, nu viņš ir ļoti labs, bet nu Montijs vienu gadu ir kaut ko tādu izpildījis, es negribētu. Nu divus jau. Pagājuši darīt. Es nedomāju, ka tas ir viņa kaut ko, tās 8 spēles. Tā kurā pusē ir coaching pārsvars vai even vai vienādi? Es domāju, ka coaching pārsvars ir Chris Paul pusē. Ok, piekrīt. Oh! Atcerieties sarunu sezonas beigās, Chris Pauls MVP, cik slikti tā ir izstāšas, teiks? Diezgan normāli. Nu, te bija, es atceros, trīs, nevienu balsu nevajadzētu dabūt. Nu, bet par regulāru Arturu. Tās muļķības un statistikas nēsot. Nu, Arturu, par regulāru. Bet uzvaras nāk, viņi bija otrē. Zin, kā saucās balvu, Arturu? Regular season most valuable player. Piedod. Latviešu valodā. Piešķiršanas ministrijas vadītājs, ka reglamentā tā ir rakstīts. Bet ko es tev teicu, viņa otrā vieta regulāri kā? Ir Chris Paula. Bet Nikola Jokčem bija jādod regulāri. Tu nevarēji nedot viņam. Viņš vienpersoniski Denver aizvilk līdz... Nevarēji nedot. Kurai? Otrai, trešai vietai? Kas? Denver bija trešai rietumā. Jā. Jokčiks pēc tam nenospēlēja. Jokčiks, Dončiks un Jokčiks nenospēlēja play-offs. Bet regulārā viņš bija... Kā noskunas vien nenospēlēja? Nu, viņam pašam tāpat tās atstikt, tur bija monstruāli. Tur Denverē izbir Marijas un viņš pazaudās. Viss lieliskākās statistikas spēlētājs vai vērtīgākais? To ir ļoti grūti, nu, teiksim tā, pa to jau katru gadu strīdās. Nu... Es vispār gribēju dzirdēt to, ka nu, nebija tik muļķīgs. Nē, nebija muļķīgs, skaidrs, ka muļķīgs. Nu, tagad esmu tā atzinuši, tas man patīk. Nē, es esmu sen to teicu. Vai Maikla Džordana laikā no 88. līdz 98. gadam varēja kādam citam vispār iedot MVP, ja izņemot tos divus gadus, kad viņš nespēlē? Nu, reāli nevarēja, bet nu, kādam ik pa brīdim tur iedēva. Skotiem Pippenam, kurš pēdējā laikā ir Es tur nedaudz painterējos arī. Nu, labi, tajā šādā laikā arī tur vismā grūti bija dot kādam citam. Pa ko īstenībā viņš pats nevar piedot tur tiem, kas tur iebalso to Steve Nash tajā divos. Bet Jordan laikā tur Kārlim iedeva divus, ne Kārlim divus. Barklīs un Bārtiem vienu. Es domāju, Bārtiem 93. gadā. Bet Robins, tas bet tās bija tās lietas, kur jā, bet Barklīm iedeva MVP un viņš tik līdz finālam. Kur Maikls uzreiz tikai atķeksēja tā. Vismaz ir iemesls. Jā, ir iemesls. Ne, ir iemesls kādu nedaudz pačukarēt fināla sērijā vai play-offu. Tā kā, ja nē, par polu tev, es vispār esmu patīkam pārsteigts. Fantasy mēs viņu esam norakstījuši, nu pieņemot. Pirms 4 gadus. Kad 3 vai 4 gadus noteikti, kā var paņemt Chris Paul? Un šogad viņš nospēlēja 70 no... Visas spēles vai 72 bija, ja? Jā, viņš nenospēlēja visu. Viņš 70 no 72 spēlēm, viņš okay, play-offos izlaida tur 2-3, bet viņš anyway. Viņš atpūtās vēl veiksmīgi play-offos. Vispār, nu monsters, vienkārši monsters. Tas arī sakrits pa labu Phoenixē, tā viņa mazā atpūta, tieši viņš jā. Varēja bišķiņu kājas nu, atzīt. Par atpakaļ. Chris Paul runāja divas dažādas tēzes bija. Viņš ir, daudz teica, viņš ir labākais līderis līgā, un daži teica, ka viņš ir lecīgākais, kas to komandu salauž kā Clippers. Tur arī. DeAndre Aitons ir sajūsmā par Chris Paul, saucot viņu par labāko lietu, kas viņa dzīvē noticis. Nu, Aitons tagad arī spēlē. Kas? Beverly Chris Pauls salauza. Jā. Nu tā. Jā. Un bet patina atpakaļ uz Clipperiem.
Viņš ar Blake Griffin, kurš nemāk mest, tajā laikā nemācēja mest. Un DeAndre Jordan katru gadu tur vispār uzvarēja. Nu, bez metēja viņi vispār spēlē tikai piespēles. Cik tad labs viņš tur bija? Alijups met. Labs. Nu, labs, jā, bet nu, viņš tā pa lielam nespēlēja baigi labiem mečiem, jo mēs tā ļoti objektīvi pastāvēm. Blake Griffin bija labs diezgan tajā laikā. Nē, nu nebija slikts, bet nu... Normāli. Nu, viņi nebija, viņiem nebija tā viņam, komanda, lai viņi varētu vinēt. Viņiem tagad komanda, viņam ir visu laiku labākais kru apkārt. Tad, principā, bijis... Pols nav tik krūts komanda labi beidot. Pareizi ar viņu. Tātad viņam kāds viņš tur MVP? Mēs aizem otru. Jočiks ir MVP, kāds tur? Jokiņš. Komandai vienmēr jābūt labāk. Tātad Pols tur nekā nav komanda. Komanda arī apkārt ir ļoti labi. Un treneris viņu pavilk. Ko viņš tur? Es nevaru runāt. Nu, kas jums šeit? Doma laba, doma laba. Nu, bet mēs ar taviem argumentiem, Artur. Bet visādi, mēs esam noprognozējuši savus prognozes, bet atstājuši, nu, visi, varbūt Artūrs, laikam, ne, kaut atkāpšanās ceļu. Bet nebrīnīsimies, jā, nu, ja notiks arī otrā. Jā, tomēr. Visi esam kāpēc. Vēlēšanas jau beidzās, jūs Skaims tur gāja tur? Nē, nu, mēs uz Saimas vēlēšanā vēlēšanā. Šis kurā sarakstā jūs startēsiet? Mēs savus. Līkums un kārtībā. Tāds līkums. Ir vēl. Līkums un kārtībā. Nu, drīz nebūs, tur ir aizgājis. Ir kaut kāda tā partija viegla kaut kāda tagad jauna? Vai? Nē, tas ir Imants Ziedonis. Bet labi, katrā ziņā mums paliks priekšā ir ļoti interesanti. Beidzot bija asas un skarbs diskusijas. Mēs beidzot scenārijiem atbilstam. Forši fināli priekšā. Man liekas tiešām tā, ka visos braketos, kur draugu kompānijās lielākā daļa, nu viss ir aizšāvis, nu, es nezinu, tā finālis. Bullīšu prognošu spēlē uz Phoenix finālā, uz Phoenix čempionu nav līdz neviens, un uz Bakiem bija pāris cilvēks. Nē, pirmā kārtā viens cilvēks līdz. Bija. Bet viņš kaut kur tabulas beigās. Jā, un uz Bakiem ar tur pāris ir. Nu jā, tā kā mazu... Tu laikam ceturtajā vietā, Artūr, tagad. Īstajā prognožas spēlēs es ceturtajā vietā. Ir tāda slavenā bullīša prognožas spēles NBA playoffiem, jā, nākamgad piedaloties. 134 dalībnieki. 134 dalībnieki. Ok, tas ir rekords? Nē, rekords bijis vairāk pat 164. Ok, jūs visi piedaloties? Jā, kāpēc tu nepiedalies kugru? Es esmu divas vispār šitojas sērijas par nokavai uzlikt finansas. Bet malas. Es arī man nekas tas, tu nebija. Tas bija tā, ka tu biji Amsterdamā? Nē, tas bija tā, ka es biju darbos līdz ausīm, bet... Šit visu gadu bija. Bet labi, rītdien, otrdien, naktī no otrdienas uz trešdienu Latvijā, 4 rīta pusītē, pirmā spēle, tā kā skatāmies, baudam labu basketbolu. Uz otro puslaiku jau es varētu būt pamodies, tā normāli. Jā, es tās šogad playoffos daudz esmu izdarījis, kad es vienkārši ceļos. Es tieši sasto spēli no stils trešās, ceturtais vidū, piecēlos un tieši Chris Paul. Es daudz skatījos pirmo kārtu, bet šito nav sanācis. Bet es domāju, uz fināliem darīt tā, ka pamosties. Spēli uzlikt un neskatīties to rezultātu. Tā ir tā meistrība. Neskat, neiet ziņās, bet problēma jau ir kāda, ka bieži vien 8. Pirmais, ko tu izdari, tur jau iekaut tā sporta centrā un pasties, kas notic. Pasīsimies vienkārto pipriņu, kas arī saistībā ar šiem fināliem. Ziniet, ka daudz tās skatīšanās, nu, piemēram, ka Milwaukee uzvarēja, tad arī bija viņa pilsētā, protams, laukumos. Un ne visi ir super naudīgi, ne visi var atļauties nopirkt pa $100 formas spēlētāji, bet grib atbalstīt, nu, kaut kā jātiek galā. Lūk, var visādi ar to izdarīt. Nu, Holiday krēklis. Tā kā viņš ir gatavs. Tā saucamā sievsitēja maiciņa. Jā, nu vienkārši uzrakst Holiday viskārtībā, dodies atbalstīt. Brīvdienā, viņš ir brīvdienā. Ne? Jā, tā kā tā, nu ja nevar atļauties, nu, tad kaut kas ir jādara. Viss labi. Vai arī negrib atļauties, jo zini kā, es tikai zinu bandu. Tev ir tāds pats Anglijas futbola izlases krēklis. Nē, man ir... Kane virsū. Man ir ļoti īsts Anglijas futbola izlases krēklis, kas ir pirks kādā Āfrikas valstī tirgu. Tā kā es domāju, ka... Bet kā tu dzīvē nonāci līdz brīdim, kad tu fano pa Anglijas izlases? Kā tu nonāci, ka tu pa Vāciju fano? Tieši tāpēc, ka Vācija ir izcila futbola mašīna. Nu, Vācija daudz vinēja. Man patīk Angli, nu, nezinu. Sen jau. Man patīk visu. Kur tev iepirkās? No David Seaman laikiem, kad viņš ar Usāp stāvēja varbūt? Apmēram. Tās, jā. Plus man ir iepirkās. Bet kā kugra fano par Angliju tik ilgi, ka cilvēki viņam zvana draugi un prasa, kā ir palīdz tik pār neveiksmēm dzīvē. Jā, starp citu, es jau stāstīju futbols var izstāstīt. Jau cilvēki man ir čoms, kurš ir Francijas fans, lojās, un viņš, kur, tā, tas ir? Viņš man zvanīja, Rudolf, kā ir, ka tavu komandu? Pārāk ātri izskrītas, tā kāpēc tu man tā zvanu prasi. Bet man arī patīk bez Anglijas futbola. Tikai par futbolu neveiksmiem prasa. Bet man patīk Anglijas, nu kā, man tuvu sirdī ir tāpēc Angļu mūzika, komēdija, sports, viss tā kā. Kāpēc nē? Nu, un rekur mēs šito esam teikuši, nu, tas tiem, kas tiem vāciešiem ir labāks? Carmelo, beat, labāk par modern talking, tas ir vairāk kā skaidrs. Denis, nu tas ir kaut kas normāls. Nē, vismaz. Ja domājies, ja normālākais, par ko tu fano, ir Denis Rodmans? Tad kaut kas nav kārtībā. Nu, labi, bet ja Anglija uzvarēs šo čempionātu, tad runās tidzies. Tu fano arī par Spice Girls?
tell what I want, what I really, really want. So tell me what I want, what I really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I wanna zig, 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 zig. If you wanna be my lover. Dodamies reklāmas pauzē, pēc tam apakaļ buļu likmītes un Mr. V-tests. Mēģiniet saprast, ka šajā Lauris garais brīdiņš, tā viņa sauc, paldies, kad skaties mūsu rādību, bet viņš ir uzrakstījis pirms Luka braukt uz olimpiskajām spēlēm. Nu jā, Luka braukt, jā. Luka braukt, jā. Tur nevar neko, nevar no... Indiāņiem patikt pīpēt miera pīpes. Labi, šito es nesaprotu, jūs varat būt par fanzī, tātad Kaspars Kvieskons raksta tātad. Šajā play-off, sapratu, tātad, lai saprastu, cik neprognozējami bija play-off. Šajā play-off pamēģinājums katru spēli uzlikt 1000 fantāzijas eiro. Nu, tā kā Točikā tāds iedomātos eiro. BCF, protams. Nu, protams, ka BCF. Pašlaik esmu lielos mīnusos. Ja būtu īsti nauda, būtu zaudējis 8000 fantāzijas eiro. Tāpēc nu, lietas mājas bulīšu likmē labāk. Nē, bet nu, šie plēf laikam ir tādi, kur es domāju, ļoti, ļoti grūti. Nu, bukmēkeri sajūsmā. Nu, es domāju, bukmēkeriem labi. Nu, jā, bukmēkeri lielākoties tomēr uzvar, kad nefavorīti uzvar, tāpēc, ka liela daļa liek tomēr, nu, parastie sporta faniņi tomēr liek vairāk uz favorītiem. Nu, tāpat kā futbolā, kad viņi vairāk izsēļ uz neizšķirtiem. Visi liek uz uzvaru vienu pusi vai uz otru, pa ko fano, tikko kā neizšķirts, tā kačing. Valteram jauna māja. Es nezinu, vai es man šogad, es aizmaršu to atsūtīt karstos pipriņos, bet man ļoti, ja ir Facebookā var tā brīvāk, ļoti patika Bobija Portistas mēma, kas ceļoja, kad Bobijs Portis ar to headbandu, ka viņš izskatās pēc, ne uz basketbols, bet pēc aktiera, kurš basketbola filmā spēlē basketbolistu. Tā kā Vudijs Karelsons apmēram. Jā, nu, ko, nē, nu kas ir, tur ir jau visādi, bet tā kā man tiešām, ka to, es to izlasīju, es vairs nevarēju savādāk uz to pastīties nekādi. Jā, viens. Mēs atgriezīsimies ar Twitter apskatu. Es pirms karstajiem pipriņiem nepastījāmies Twitter. Nekas tagad tās. Jo bija tik karsts un asas diskusijas, kad es tiešām... Jā, skarbas asas. Jāpārtrauc. Tā Sandis Nīl mazliet mums pārmet, kad latvieši ceļas kājās pieminot. Nu, mēs necēlāmies atvainojums. Tad mēs, tas... Zin kā, Sandris viņu sauc? Sandis. Sandi, mēs iziet ārpus kamerām, tas nesatītos mūt. Un turklāt, nu, tas jau... Mēs izstītos tā kā seriālā Policijas akadēmija, tas garais, kurš ne, jā, nekad nav bez galvas kamerā. Koplāns nekustās fiziski, es tev varu parādīt, kā tas izstās. Bļēns, tu būs kadrā. Žāli. Pusotra minūte, ir daži jautājumi. Būtu kā būtu, jā. Tātad Bruno Aida, kur pašēčņīgs un tīma nākams un spēlēs, tas šobrīd nevienam nav zināms, man liekas. Nezinu, Andžejs gatavojās vasaras līgā. Nu, spēlēs mēģinās tikt atpēc. Tīmam drīz būšot līgumu. Tīma esot Amerikā šobrīd. Nu, tā liecina sociāli tīkli un trenējās indāli, bet mana informācija bija, ka viņš tā kā gribot NBA pamēģināt. Kurš? Jānis Tīma. Ok. Nē, nu, es arī... Tu arī gribi pamēģināt? Nē, es gribu pamēģināt uzstāties izpārdotā Wembley stadionā ar stand-up. Netflix special jau. Jā, es gribu Netflix special pamēģināt. Sajūta ironija. Nē, sajūta neliels sarkasmu devu. Pagājušā sezona būtu nav tāds. Nē, es tieši saku, tā kā, ja tas būtu pirms diviem gadiem, tas tādu, es teiktu, kā jēs, lai iet, vienkārši tā pēdējā sezona. Pamēģināt jau var, no ko nu? Pamēģināt var, un kaut ko es saku, nu, pastiešu to olimpisko kvalifikācijas turnīru, nu, tādi Eiropas normāli spēlētāji, nu, vinē tos superzvaigznes, ja kaut kāds NBA spēlētājs, tu vari spēlēt mieru. Jā, es tās spēles neredzēju, kas Kanāda vienkārši spēlē? Kas Kanāda bija? Vigins bija, kas vēl bija? Vigins, Barrets, Pauvels, astoņi NBA spēlētājs. Tas Dorts no Oklahoma City, astoņi NBA spēlētāji. Un viens pats Satoranskas izģērbiņš. Satoranskas, Veselīs, Auda. Auda, un vēl Krūt. Viņiem no ACB. Man tā patīk, izlošu basketbols, man patīk, kad meistari, saspēlēti nacionālie meistari, teiksim, kā komanda, ja, uzvar tur uzvārds vienkārši. Nu, arī Lietuvai bija Valanču un Sabonis. Nu, kādi viņi iztījās kopā laukumā? Esi sveicināti, esam atpakaļ. Turpinās, starp citu, mums ir kaut kāds divas, trīs labas atbildītas, kuras mēs beigās nosīsim un izvēlēsimies Artur Šenhovs sodu, bet jums ir vēl 10 minūtes rakstīt savus variants uz Atbesvar Sport TV Twitteri. Artur Šenhovs ir zaudējis BCF spēli. Tā kā viņam atkal būs jāpilda nākamajā raidījumā sodiņš, sūtiet savus variantus. Tas ir baigi labi tam, ka es zaudēju tik bieži. No. Nu, graftiem nav jāķikarējās, viņi paņem veco grafiku. Jā, taisnība, tu speciāli to dari.
Bet runājot par visādām becaifu lietām, ir vēl viena sadaļa – buļa, likmes, bulīt, kas notiek? Buļa, likmes, bulītis. Nu, kā jau ierasts šajā sezonā, vienmēr tā balansē nedaudz uz robežiņas. Bulīti pievīla dāmas. Aļonai vai Anastasijai vajadzēja sasniegt Wimbledonā 4. Kārtu. Abas meitenes jau bija 3. Kārtā, es domāju, nu kādu no viņām noteikti uzvarēs? Nekā. Nekā. Zaudējumi 3 setos. Un Aļona bija vadībā ar setu un breiku, bet, diemžēl, beigās zaudējums Tomljanovičai, savukārt Cevostova. Nu, cienīgā spēlē zaudēja Krejčikovai. Roland Garros čempionai arī. Nu, tā kā, nu, divas abas dāmas zaudēja 3 setos, nu, neko nevaram pārmest. Labs turnīrs kopumā. Bet bija iespējas sasniegt arī vairāk. Tur bulīts iesūdu savu gotiņu, palaiž ārā no šķūnīšu. Bet pēc tam bulīts, kā jau basketbola eksperts, jā, zinošs cilvēks tieši groza bumbā, prognozē, ka Slovēnija, Lietuva un Vācija uzvarēs abas pirmās spēles savās grupās olimpiskajā kvalifikācijā. Tas notiek. Un pusotra gotiņiem, diva puskopumā, plusā pusotra, atgriežas manā šķūnītī un kopvērtējumā skatāmies pēc 28. Nedēļā pusgotiņa plusā. Man šķiet, ka 26. man bija plus 3 gotiņas. Viss Eiropas, jā, četras Eiropas komandas izcēlēja katru turnīru. Jā, tikai Eiropas komandas tika zelenā. Eiropa dominē basketbolā. Nu, ko tu gribēji ar to? Tā ir. Un tā kā gotiņas viss kārtībā turpina augt manā šķūnītī, viss ir labi un šajā nedēļā bulīts iesaka. Turpināsim ar tenisu. Es fanoju par Roger Federer. Vienmēr es bijis viņa, Roger. Viņš mans elks, bet tas, ko dara Novaks Džokovičs pēdējā laikā vīriešu tenisā, ir kaut kas neticams. Viņš ir uzvarējis 18 spēles pēc kārtas vispār Grand Slamos, viņš uzvarējis 18 spēles pēc kārtas Wimbledonā. Šajā sezonā viņš ir uzvarējis jau Australian Open, jau Roland Garros un īstās neapturams serbu mašīna. Ja gadījumā tomēr Federers viņu uzvarēs finālā, bulīts arī būs priecīgs, bet racionālā bulīša puse ar bulītam ir racionālā puse. Viņš ir mākslinieks, ar kreiso ragu viņš domā pa gotiņām, tur kā viņš tur uz kino aizvest vipā, ar labo ragu viņš domā kā piķi nopelnīt. Kino vajās ar piķiem. Ar labo ragu bulīts liek uz Džokoviču tomēr Wimbledonā. Nu un ego likme, kas varbūt varētu nepatikt gufu, bet Conors McGregors atriepsies un uzvarēs Poirier un izrubīs latviski runājot, jeb uzvarēs viņu. Izslēgs ar nokautu vai tehnisko nokautu. Koeficients 3 gūt dod savu pretkomentāru vai komentāru? Nē. Nu, grūti pateikt. Ir, es teiktu 50-50. Man, Konors es domāju, trenējās nopietni, vai viņš vēl viski vairāk pārdod? Es domāju, ka tagad viņš noteikti trenējās nopietni, bet nu, tas Dustins ir... Nu, viņam ir tomēr tas fokus visu uz to uz tām cīņām, izsalkušāks. Un... Viņš nav 180 miljonus nopelnījis kaut kādā cīņā ar Mayweather. Ja? Noteikti nē. Es gribētu, lai teiks, Dustins vinnē, man nav nekas tur, teiksim, varbūt pret to Conoru. Bet nu, es neskrietu likt uz šo trīs koeficientu, es neskrietu likt. Neskriet. Nē. A neviena likma pa basketbolu? Ja kurā gad... Es iepriekš jau vinnēju. Tā, viss kārtībā, tagad es varu nelikt. Tā kā spēlē kopā ar buli. Jūs par ceļrulu becēfiņā, protams. Super, super. Labi, tad mums ir jāaiziet vēl šonedēļ atkal pēc pāris nedēļu pārtraukumi. Atgriežamies. Misters V? Jāuzvinē tas Misters. Jāuzvinē. Ejam iekšā Misterā V. Katrā NBA finālā spēlēs vismaz viens bijušais Knicks basketbols. Katrā NBA. Ok, šosezon tāda ir trīs nosaucēt, vismaz divas bijušais Knicks. Portis. Portis ir bijis Niklos, jā. Un nu, neviens caur sastāvam. Holidays nav, Brooks nav. Crowders tu nebija kaut kādā pirms Miami? Nav. Paynes, Camerons nav. Viņš bijis viņš tur. Galinari, Sarič nav. Galinari? Galinari nav. A, Bellinelli? Sarič nav. Sarič nav. Darija Sarič nespēlē. Nē, Philadelphia. Dā, kas tur vēl? Nu, tur kaut kāds super tāli. Kaut kāds Kreiks nav ieskrējis New Yorkā. Nē, Kreiks lagam Denverā ir bijis. Tātad Portis un... Pamēģinam vēl. Iedod mums Mr. V. 15 sekundes. Iedod vēl. Šo ir interesanti izdomāt. Mums laiks ir. Paiet cauri sastāvam, bet nedrīkst jau ņemt. Palīgi ierītas. Tas jau nav interesanti. Tanāsis nebija. Tanāsis nebija. Tanāsis nebija. Tanāsis, jā. Tanāsis, jā. Labi, tad lai iet Tanāsis un Bobijs Portis. Tanāsis un Bobijs Portis. Vēl viens mums vajag, ne? Mums divi tikai jās. Hei! Galvējs! Dots, dots! Tanāsis, jā. Kur galvējs ir galvējs vispār? Viņš ir uz soliņa sāns. Fīniksā. Jā. Tas ir labs. Kurā komandā ir galvējs? Tātad šo mēs uzvaram. Nosauc vismaz divi. Kurš izvilk Tanāsis? Kugra. Boss, Kugra. Ejam tālāk. Pauk, Dievs! Paul George visās 19 izslēgšanas spēlēs šozinām gūva vismaz 20 punktus un ir tikai trešais spēlētājs vēsturē, kam bijis tik gara sērija vienās izslēgšanas spēles sezonas ietros. Vēl to ir izdarījis Michael Jordan un... Nu, Kobijs, ne Kobijs. Es kādu trīs reizes šo ziņu skatījos. Jā, Jordans noteikti.
Tur divi super mega stāri, kad tikai Jordans un Chamberlains. Un Nīls nevarētu būt Chamberlains. Nē, Kobe nebija? Nē. Jabbers. Baigais monstrs bija. Karims vai tas pats Chamberlains? Barklis, nē. Barklis, nē. Man liekas, ka Chamberlains. Nu, sakam. Chamberlains vai Jabbers? Nu, sauc Chamberlain, baigais. Vilts. Vilts un Jordans. Vilts un Vilts un MJ. No? Kevins. Ārprāts! Tādi mēs esam gūti savu mīļāko spēlētāju nepalaid garām. Aizmirst. Labi, pēdējais jautājums. Nīčaks. Pendels. Kurš spēlētājs gūs visvairāk punktus izslēgšanas spēlēs kopā, bet nereiz nav spēlējis finālā? Tā. Vēstur. Vienmēr, tā kā ne jau šogad. All time, jā. Ja? Krīsis Pols ir nākas prātā uzreiz tāds uzvedinošais. Viņš vēl nav spēlējis finālā. Nu, ja nu. Nē, nav. Krīsis Pols nav? Pols bija līderis līdz šim, tagad tipa, skaitoties, ka jā, viņš būs finālā. Tā, kurš tur iesūts kaut kādā Atlantā? Nē. Jā. Nav Atlantā, tas ir all time. Viņš šis skaitās finālis. Visu kaut kāds George Johnsons nav? Pieņemsim. Aiso Michael Gervins. Kas tas ir? George Gervins. Davai. Tiešām? Tu būs zini tā. To? Skatīsimies. Aiso Joe, es teiktu. Pols George. George ir, tikai nav Gervins. Nu. Un Chris Pauls arī ir, bet tikai ne Chris. Labi, tāds bija Mr. V tests. Paldies. Nu, principā, mēs uzskatām, turpinājām kā parasti. Jā. Nu, kurš, Durant, es to ziņu biju dzirdējis arī. Kur savu to Chamberlain? Es redzēju to ziņu, es redzēju kaut kādu first take. Tu Conan neesi pārskatījies. Kas tev Chamberlain? Tu reāli gūju jau būtu pateicis. Tu novildi, nu, nosaka. Labi. Conan dziekarotājs esi. Labi, ejam pastīties. Okay, aiziet, labi, Twitter apskats. Man liekas, ka būs labas atbildes. Viss kolēģis uzrunāt vārdu izrunāt. Nē, Kristians pagaidām iemēra šitiem. Abi šīs noteikti. Patīk tā. Uztaisīt īso stāvizrādi Latvijas sports. Nu jā, es to gribu kādreiz uztaisīt. To kūgru uztaisīt? Jā, es uztaisīšu Šenhos. O, Šenam 500 reizes jāina kaut grozā, kas jums. Nē, tajā grozā nedrīkst dankot Kristiāns. Jā, viņš nokritīs. Tur var sanākt kā šakam. Nostāties, nē. Nemaz nemāk. Nav vairāk, nu tad davai. Jo okay, tad iekam pirmo Kristiāns. Kāpēc arī Kristiāns ir forši, tāpēc, ka Kristiāns pagājuši reiz, kad bija šitie te sodi, viņš ilgi bija līderis un viņš beigās kaut kas noņēma no nu tā kā sporta apskatnieks atņēma uzvaru. Mēs definējam pirmkām kārtām, tev jābūt ir ziemas jakai, šalei, cimdiem, dzepurēm, biksēm un zābakos. Nu tā lai pilnām ziemas drēbēm. Nu kaut kāda snowboard apģērba. Jā. Pirms un pēc tu pirms un pēc jānosprāst. Nosprāst pirms un pēc. Tas būs kilo nost. Klausies, varbūt tās vienkārši nākamdēļ, varbūt daram to Ingaru raidījumā. Jo tas, man liekas, piestāv 16, nu tā kā mums būs Ingaru raidījums. Bet tur mēs nezinu, šeit ir tieši karsts studijā, tas būs labs. Nu, à, tu arī gribi redzēt to. Nu, kuru. Protams, tāpēc es tā sāku, es nevaru šnāk. Domāju, ka šis pasačīgs būs sajūsmā, ka viens čels kombinzonā sēd. Labi, izdomāsim, kad tas būs, bet katrā ziņā sots, redzēsim. Labs. Artūram jāvelk, jānosīt kodas no ziemas drēbē, jāvelk ārā no skapjā. Tritīgo snowboard komitē ir jāsapošanas stērps. Man ir tāda viena jāka, ko es tev varētu atnest, tu tur vienkārši izsvīdīs visu lieko. Vienīgais, pēc tam es tev viņu varu uzdāvināt, jo tur vienkārši. Kaut kādu sagatavojot, kaut kāds tos atdzīvinātājs. Jā, būs. Paldies! Pie vienu burgers, lai tev ir ko uzēst, tad ne? 10 burgers, to nāpēdot. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Šī bija kārtēja ūdenzeļa epizode. NBA fināls sākās tādi jau ne šonakt, bet nākamajā naktī. Milwaukee Bucks, Phoenix Suns. Tā kā skatāmies NBA fināls un nākam pirmdien ūdenzeļi. Baudiet NBA fināls. Viss labi.